Projekta veiksmīgas īstenošanas stūrakmeņš ir ne tikai kvalitatīvi sagatavot tehniskā dokumentācija, par ko stāstīs mans kolēģis Didzis, bet arī kompetenti un uzticami pakalpojumu sniedzēji. Ik viens no mums, kā gādīgs saimnieks, plānojot kādu lielāku pirkumu, nesteigs veikt to pie pirmā pārdevēja, bet gan salīdzinās piedāvājumus un izvēlēsies izdevīgāko. Un tāpat tikpat saimnieciski būtu jārīkojas arī ar piešķirtā atbalsta līdzekļiem. Tādēļ vēlos pastāstīt par to, kāpēc ir tik nozīmīgi veikšot tirgus izpēti un piegādātāju atlasi. Un tā kā jaunajā šajā te daudzdzīvokļu māju energoefektivitātes programmā nosacījumu piegādātāju atlasē galvenokārt ir vērsti uz to, lai novērstu interešu konfliktu krāpšanu un korupciju, tad šajā prezentācijā vairāk koncentrēšos uz šiem aspektiem. Sākumā, kad ir jāveic piegādātāja atlasi, tātad, ja jūs plānojat projektu īstenot, slēdzot apvienoto projektēšanas un būvdarbu līgumu, tad šī piegādātāja atlase ir veicama jau pēc dzīvokļu īpašnieku apspriedes. Un vienlaikus jūs varat atlasīt arī citus pakalpojumu sniedzējus. Savukārt, ja jūs plānojat slēgt atsevišķus līgumus par tehniskās dokumentācijas izstrādi un būvniecību, tad piegādātāja atlase tehniskās dokumentācijas izstrādē un autoru uzraudzībai jūs veicat pēc dzīvokļu īpašnieka apspriedes, savukārt pārējos piegādātājus jau atlasiet pēc tam, kad tiks iesniegts šis te pieteikums kapitāla atlaides rezervēšanai, par ko stālāk, par to, kā tas pieteikums jāsagatavo un jāiesniedz, par to jums stāstīs kolēģi Inese. Tātad, ar ko sākt? Es ieteiktu sākt ar paredzamās līgumcenas noskaidrošanu, jo tā jums būs nepieciešama ne tikai, lai varētu atbilstošīs izplānot šo te piegādātāju atlasi, bet arī, lai varētu sagatavot šo te pieteikumu kapitāla atlaides rezervēšanai, jo šajā pieteikumā jums būs jānorāda jūsu projekta plānotās izmaksas. Vienkāršākais veids, kā noskaidrot, piemēram, pakalpojumu paredzamo līgumu cenu, ir veikt telefonisku piegādātāju aptauju vai izpētīt informācija, kas ir publiski pieejama, piemēram, iepirkuma uzraudzības biroja publikācija vadības sistēmā. Savukārt, būvniecības paredzamās līguma cenas noteikšanai jums ir jāsagatavo kontroltāme, kurā lielākoties tiek sagatavota kādas dokumentācijas izstrādes ietvaros. Atšķirībā no iepriekšējās daudzdzīvokļu energoefektivitātes programmas dzīvokļu īpašnieku biedrībām vairs nebūs jāveic piegādātāja atlase atbilstoši ministru kabineta noteikumiem numuru 104, bet šīs te biedrības varēs atlasīt piegādātājus veicot tirgus izpēti. Tātad, jebkura līguma noslēgšanai, tā skaitā arī būvdarbu līguma noslēgšanai, būs iespējams veikt tirgus izpēti. Savukārt, tām pilnvarotajām personām, kas ir publisko iepirkumu likuma subjekti, piemēram, pašvaldību kapitāla sabiedrībām, joprojām būs jāpiemēro ministru kabineta noteikumos numuru 104 noteiktā iepirkuma veikšanas kārtība. Tātad, gribētu atgādināt, ka tirgus izpēte ir jāveic par jebkura pakalpojuma līguma noslēgšanu, tai skaitā arī energosertifikāta izstrādi un tehniskā apsakošanas atzinuma sagatavošanu. Līdz ar to, to lūdzu ņemt vērā, tad, kad jūs uzsākat šo te projektu īstenošanu vai šī te aktivitātes projektu īstenošanai. Tālāk, runājot par to, kā tad šī te tirgus izpēte organizējama, jāuzsāk ir ar iepirkuma priekšmetu aprakstu. Piemēram, pakalpojuma līgumiem, kā iepirkuma priekšmetu apraksts varētu būt galvenie pienākumi, līguma izpildes vieta un līguma izpildes termiņš. Šis te apraksts būs tas, ko jūs sūtīsiet potenciāliem piegādātājiem, uzaicinot viņus iesniegt piedāvājumus. Savukārt, nu kā būvdarbu un līguma iepirkuma priekšmetu apraksts var kalpot šis te tehniskajai dokumentācijai pievienotās tāmes, kurās ir norādīti darbu apjomi. Pirms uzaicināt piegādātājus iesniegt savus piedāvājumus, jums būtu jāveic šo potenciālo piegādātāju izpēte, lai nodrošinātu, ka tirgus izpētē piedalās tādi uzņēmē, kas tiešām darbojas šajā jomā, kurā jums ir nepieciešams slēgt līgumu,
kā arī, ka šie te piegādātāji nav savā starpā saistīti un jūsu šitā tirgus izpēte būs veikta godīgi. Šādu izpēti jūs varat veikt gan maksas datu bāzēs tādās kā Lursoft un firmas LV, gan arī bezmaksas šāda informācija ir pieejama uzņēmuma reģistra datu bāzē. Par to, kādā veidā veikt šo izpēti uzņēmuma reģistra datu bāzē, jūs vairāk varat izlasīt Altuma sagatavotajos ieteikumos piegādātāja atlasē, kas ir pieejama Altuma tīmekļa vietnē. Tātad, pētot šo te uzņēmējus, tad primāri ir jāpārbauda, nu tātad jūs, kādā jomā viņi darbojās un vai šim te uzņēmējiem nav viens un tās pašas amatpersonas vai nu nav saistīts citas, teiksim, patiesā labuma guvēja vai dalībnieku un tā tālāk. Tātad pašu tirgus izpēti ieteicams veikt elektroniski uzaicinot vismaz trīs piegādātājus iesniegt savus piedāvājumus. Lūdzam ņemt vērā, ka jums būs jāsaņem vismaz divi piedāvājumi, līdz ar to, ja jūs uzaicināsiet mazāk piegādātājus, tad pastāv riski, ka jūs saņemsiet tikai vienu piedāvājumu un tad jums būs jāuzaicina vēl citi pretendenti iesniegt šo te piedāvājumu. Divi piedāvājumi nepieciešami, lai varētu veikt tirgus cenas atbilstības izvērtēšanu. Un pēc tam, kad jūs saņemsiet šo te piedāvājumus, jūs, protams, viņus izvērtēsiet un izvēlēsieties jums izdevīgāko piedāvājumu. Es gribētu uzsvērt, ka tirgus izpētē nav obligāti jāizvēlas tieši lētākais piedāvājums, tomēr pasūtītājiem būs jāspēj pamatot, kāpēc konkrētais izvēlētais piedāvājums viņam ir šis te ekonomiski izdevīgākais. Un pēc tam, kad jūs būsiet izvēlējies šo te jums izdevīgāko piedāvājumu, tad jums ir jānodrošina interešu konflikta krāpšanas un novēršanas pasākumi. Un par tiem vēlos tad detalizētāk pastāstīt. Tātad, pirmkārt jau interešu konflikta novēršanai ir nepieciešams nodrošināt, ka piegādātāja atlasē piedalās vismaz divas vai vairāk personas un ka tās visas ir informētas par to, cik ir būtiski, izvairīties no interešu konflikta, un, jo par šādu te pārkāpumu var tikt piemērota finanšu korekcijas 100% apmērā, kas nozīmē, ka jums var netikt piešķirt kapitāla atlaide. Tātad par interešu konfliktu ir uzskatāma jebkura situācija, kurā projekta īstenošanā iesaistītās personas pienākumus objektīvi un neatkarīgi traucē pildīt tādi iemesli, kas saistīti ar ģimeni, ar emocionālām saitēm, nacionālo vai politisko piederību, ekonomiskām interesēm vai jebkādām citām tiešām vai netiešām interesēm. Līdz ar to par šo te interešu konfliktu jēdzienu, jums ir šis te interešu konfliktu jēdziens, pilnvarotai personai jāizskaidro visām personām, kas ir iesaistītas šī te projekta īstenošanā. Un visām šīm te pilnvarotās personas amatpersonām, dalībniekiem, patiesā labuma guvējiem, pārstāvēt tiesīgajām personām un iepirkuma komisijas locekļiem, ja jūs piegādātāji atlasē veidot šādu iepirkuma komisiju, ir jāparaksta apliecinājumu, ka tās nav saistītas ar šo te izvēlēto piegādātāju. Ir jāuzsver, ka ne tikai šis te apliecinājums būs pietiekams pasākums interešu konfliktu novēršanai, bet pilnvarotai personai jārīkos aktīvi un ir jāpārbauda šī te informācija, kas ir ietverta piedāva šajos te apliecinājumus, proti jāizpēta šis te piegādātāji arī šis te amatpersonas, dalībnieki patiesā labuma guvēji un jāsalīdzina ar šo te informāciju, vai tomēr nav konstatējama kaut kāda saistība ar kādu no pilnvarotās personas pārstāvjiem. Tātad krāpšanu savukārt var novērst pārbaudot, vai piedāvājumi ir sagatavoti neatkarīgi. Un kas tad var liecināt par to, ka piedāvājumi nav sagatavoti neatkarīgi? Tātad, piemēram, tas var būt vienādas kontaktpersonas dažādiem piegādātājiem. Elektroniski iesniegtajos dokumentos informācijā var pārbaudīt, vai šos dokumentus nav rediģējis viena un tā pati persona.
Tāpat dažādas drukas kļūdas var liecināt par to, ka vienādas drukas kļūdas var liecināt par to, ka šie piedāvājumi nav sagatavoti neatkarīgi. Vienošanās par kopēju dalību piegādātāja atlasē ir konkurences pārkāpums. Tomēr gadījumā, ja šādā te vienošanās ir iesaistīta arī pilnvarotā persona, tad Eiropas Savienības fondu izpratnē tā tiek uzskatīta par krāpšanu, un arī par krāpšanu var tikt piemērota finanšu korekcijas 100% apmērā. Tāpat krāpšanas risku var novērst vienādi attiecoties pret visiem pretendentiem un nepieļaujot tādu nepamatot labvēlīgāku attieksmi pret kādu no pretendentiem. Nu, tas var izpausties, piemēram, ja jūs vienam pretendentam ļaujat iesniegt papildus informāciju vai dokumentus vai kādus citus skaidrojumus, savukārt citu pretendentu par kādu formālu pārkāpumu automātiski noraidat. Jo šāda rīcība var uzdot jautājumu, vai gadījumā šāda te īpaša labvēlība nav saistīta ar kaut kādu apsolītu labumu. Par detalizētākiem ieteikumiem, kā izvairīties no interešu konflikta, krāpšanas un korupcijas, jūs varat iepazīties gan iepriekš minētajos altuma norādījumos piegādātāja atlases veikšanai, gan arī atbildēs uz biežāk sniegtajiem jautājumiem, kas arī ir pieejami altuma tīmekļa vietnē. Runājot par tirgus izpēti, vēlējos atgādināt, ka neaizmirstiet, ka tirgus izpētes process arī ir jādokumentē un jāsagatavo pamatojums, kādēļ tika izvēlēts konkrētais pretendents. Turpinot par piegādātāju atlasi atbilstošu ministra kabineta noteikumiem numur 104, ir jāņem vērā, ka visticamāk arī tātad pilnvarotās personas, kas ir publisko iepirkumu likumu subjekti, arī šīs te personas visticamāk lielāko daļu pakalpojumu sniedzēju atlasi veiks kā tirgus izpēti, un šo te ministra kabineta noteikumos noteikto kārtību piemēros būvdarbu iepirkumu veikšanai. Tomēr gribēju atgādināt par būtiskākajām atšķirībām šai te piegādātāja atlasē no tirgus izpētes. Tātad pirmkārt jau šis te piegādātāja atlases priekšmets ir jāsagatavo detalizētāks, tajā jābūt norādītam gan piedāvājuma iesniegšanas termiņam, gan arī šī te pats iepirkuma priekšmets jāapraksta pietiekami detalizēti, lai jebkurš piegādātājs varētu saprast, kas tad ir šis te pakāpojums, varētu sagatavot šo te piedāvājumu. Protams, būvdarbu līguma gadījumā tas ir šis te tāmes un darba apjomi, kas ir jāpievieno šim te aprakstam. Tāpat šajā aprakstā var tikt arī noteiktas prasības attiecībā uz pretendentu pieredzi. Bet būtiskākā atšķirība ir tas, ka ir jāpublicē šis te paziņojums iepirkuma uzraudzības biroja tīmekļa vietnē. Un tātad pēc tam, ka būs šis te termiņš pienācis piedāvājuma iesniegšanai, tad šie te saņemtie piedāvājumi tiek atvērti slēgtā sēdē. Gribētu uzsvērt, ka pasūtītājs nedrīkst izpaust citiem pretendentiem informāciju par saņemtiem piedāvājumiem līdz pat brīdim, kad tiek pieņemts lēmums par līguma tiesību piešķiršanu. Tātad, ja pasūtītājs konstatē, ka, piemēram, neviens no iesniegtajiem piedāvājumiem viņam nav atbilstošs, tad ir iespējams veikt sarunas un lūk šiem te pretendentiem, lai tie iesniedz uzlabotus piedāvājumus. Sarunās ir iespējams uzaicināt arī tos pretendents, kas nav iesnieguši piedāvājumus, teiksim, lai palielinātu konkurenci un saņemtu kaut kādu izdevīgāku piedāvājumu. Un pēc tam, kad ir saņemts tomēr šis te jūsu prasībām atbilstošs piedāvājums, tad ir jāveic jau iepriekš minētie interešu konfliktu un krāpšanas novēršanas pasākumi. Tāpat lēmums ir jādokumentē un, kas ir būtiski, jāinformē visi piegādātāji par iepirkuma rezultātu, kā arī jāpublicē paziņojums par iepirkuma rezultātu iepirkuma uzraudzības biroja tīmekļa vietnē. Lai arī tirgus izpētes un
piegādātāja atlases priekšmets aprakstam nav jāpievieno līguma projekts. Tomēr gribēju vērst uzmanību uz tiem līguma nosacījumiem, kas ir obligāti jāiekļauj līgumos ar pakalpojumu sniedzējiem un būvdarbu veicējiem. Bez šiem te nosacījumiem, kas saistīti ar pilnvarojumu atspoguļošanu un rēķinu, izrakstīšanas kārtību un atkāpšanos no līguma par saistībā ar sankcijām, es gribētu uzsvērt trīs nosacījumus. Pirmais ir saistīts ar samaksas kārtību projektu vadības pakalpojumu sniedzējiem, proti līgumā jāietver nosacījums, ka daļa no samaksas tiek veikta projektu vadītājiem tikai pēc tam, kad pilnvarotā persona ir saņēmusi šo te kapitālu atlaidi, lai nodrošinātu, ka projektu vadītājs ir ieinteresēts projekta mērķu sasniegšanā un kapitāla atlaides saņemšanā. Tāpat būtu jāieskļauj nosacījumi līguma grozījuma veikšanai, īpaši attiecībā uz līguma izpildes termiņu pagarināšanu un papildus darbu veikšanu. Un tāpat būvdarbu līgumos obligāti ir jāiekļauj nosacījumi, kas saistīti ar principu nenodarīt būtisku kaitējumu ievērošanu. Proti tie ir pasūtītāja pienākumi, izpildītāja pienākumu nodrošināt būvniecības atkritumu pārstrādi, asbesta saturošu izstrādājumu apstrādi un transportēšanu atbilstošu normatīvo aktu prasībām, kā arī pienākumus veikt pasākumus trokšņu, putekļu un citu piesārņotāju emisiju samazināšanai. Un savas tēmas noslēgumā gribētu sniegt informāciju, ka tad ir jāiesniedz šie dokumenti, lai Altum varētu veikt pārbaudi, vai piegādātāja atlasē nav pieļauta krāpšana, korupcija vai interešu konflikts. Tātad, ja jūs esat noslēguši apvienoto projektēšanas un būvniecības līgumu, tad visi dokumenti par veiktajām piegādātāja atlasēm jums ir jāiesniedz kopā ar pieteikumu atbalsta rezervēšanai. Savukārt visos pārējos gadījumos šie te piegādātāja atlases dokumenti būs jāiesniedz pēc tam, kad Altum būs izsniedz sākotnējo atzinumu par kapitāla atlaides rezervēšanu. Paldies, tas man būtu viss.